Ziņās jau esam stāstījuši, ka autotransporta direkcija īsteno vienotu sabiedriskā transporta tarifu izlīdzināšanas politiku. Kurzemes reģionā ir trīs pasažieru pārvadātāji ar atšķirīgiem braukšanas tarifiem gan reģionālajos, gan starppilsētu autobusos. Līdz šim viena no zemākajām pārvadājuma maksām bija kādreizējā Liepājas rajona teritorijas iedzīvotājiem. Tagad, lai es Kurzemes novada iedzīvotājiem veicot nelielus ceļa posmus, jārēķinās ar dārgākām biļetēm. Turpina Aizputs televīzija. Par plānoto sabiedriskā transporta tarifu izlīdzināšanu daļa pasažieru ir kaut ko lasījuši vai dzirdējuši. Daudziem tā arī nav skaidrs, kā tas ietekmēs biļešu cenas ierastajos autobusu maršrutos. Tā piemēram Vilis, kuram jābrauc pāris pieturas ārpus Liepājas, šobrīd par braucienu maksā 1,20 €, taču, ja būšot sadārdzinājums, domāšot, kā nokļūt gala punktā. Metīsim kruķi pie malas, iesim kājām tad. Ir iets, bet tagad es salauzies nekā, nevar tikt jābrauc ar autobusu. Mums tie tarifi nav visi gluži vienādi, jo tas autobuss iet pa daļai, viņš ieiet Vērgalē viena daļa, līdz ar to tie tarifi mainās. Ja tuvāk brauc, tad lētāk samaks vai kā? Dārgāk. Kāpēc viņi tā izdomājuši? Kurzemē ir trīs pasažieru pārvadātāji. No tiem Liepājas autobusu parks līdz šim pielietojas zemāko braukšanas maksu 15 līdz 20 € par kilometru, kamēr citvieta reģionā tie bijuši 40 līdz 50 €. Tā kā autotransporta direkcija jau ķērusies klāt pie vienotas tarifu sistēmas izstrādes visā valstī, tad lielākais autobusu biļešu cenu kāpums sagaidams tieši bijušā Liepājas rajona teritorijā. Galvenās pārmaiņas ir tieši braucieniem starp vienu pieturi, ja, kur Liepājas autobusu parks piemēroja tarifu mazāko 15 € par no vienas pieturas līdz otrai. Nu, šobrīd tie būs 40 €. Kā prognozē Kurzemes plānošanas reģiona pārstāvis, tad gaidāmās izmaiņas būtiski neietekmēs pasažieru plūsmas samazinājumu. Tiesa gan tiem, kam ikdienā jādodas uz darbu vien nobraucot pāris pieturas, sadārdzinājums būs acīm redzams, kas iespējams liks meklēt citas transporta alternatīvas. Plānots, ka Kurzemē sabiedriskā transporta jaunie izlīdzinātie tarifi varētu tikt ieviesti oktobra sākumā. Sēlga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija.